Labdien! Vai jūs esat kādreiz bijis uz ceļa? Skatoties pēc statistikas, tev ir 268 reizes lielāka iespēja nomirt autoavārijā nekā no visiem iespējamiem asajiem priekšmetiem. Un tas ir tikai ar mašīnu, neskaidot motociklus, velosipēdus, gājēju negadījumus un vienkārši kritienus. Un tad iedomājies, cik visi tev ir braukt mašīnā pilnā ar asajiem priekšmetiem. Rītīgi bīstam, ok? Kad tu brauc pa pilsētu, tev aizsargā daudz stingri papildu noteikumi. Bet uz lielceļa ātrums ir nāvējošs. Viņu pretinieki ir ļoti ātrumbīstam, neskaitām noziegumi. Taču, paldies Dievam, mūsu valstī drošību uz ceļiem uztur ne tikai kinostudija CSDD, bet arī kāds nenovērtēts varonis, kas klusībā par mums rūpējas no tālienes. Es, protams, runāju par Artūrus 1993. Kas tad ir Artūrs? Būtībā pabīdies malā ceļu satiksmes policija, jo mums ir jauns kārtības sargs. Artūrs ir velo entuziasts, kas liek YouTube video, kuros viņš ir nofilmējis ikdienišķus ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumus, kurus novērojis, kamēr braukājis ar velosipēdu. Video ir īsi un ar tādiem nosaukumiem kā Vanšu tilta bedres, agresīvo un lūstošo mašīnu diena, eto barona iela ģetka. Jā, tas, ko Artūrs dara. Un viņam ir minionu bilde. Aplūkosim video, kuru sauc atsaldētais riteņbraucējs. O, tas lēnais sākums priekš spriedzes. Man patīk intriga šajā video, jo no sākuma nav skaidrs, kurš ir atsaldētais riteņbraucējs. Vai tā ir tā sieviete, kas pašlaik atrodas uz gājai pārējais, lai gan luksoforam mainās krāsa? Vai tas ir pats Artūrs, kurš netaisās sabremzēt, lai gan tūlīt būs sarkanā gaisma? Kurš ir atsaldētais riteņbraucējs? Es vēlos uzzināt. Sieviete paskatās un pasmaida, viņa atzīst vainu, jā, viss kārtībā, es tūlīt noiešu nos no gāja pārējais. Atvainojiet, viņa nav atsaldētā riteņbraucēja. Bet tas nav iespējams. Vienīgais, kas vēl tur ir palicis, ir Artūrs. Vai Artūrs ir atsaldētais riteņbraucējs? Es nevaru izturēt šo spriedzi. Un tur viņš ir. Jūs to negaidījāt, ne? Viss kārtībā. Viņš apmuļķoja arī mani. Ielido no kreisās malas. Tāds leģenda. Jā, tas kvalificējas kā atsaldētais riteņbraucējs. Skatāmies nākamo video. Ja jums liekas, ka šis bija ļoti īss, viņi visi tādi būs. Viņi visi ir īsi. Īsi, bet koncentrēti. Tikai tās citronas soliņas tajās mazajās paciņās. Lai nu kā, skatāmies video ar nosaukumu Barona nepacietīgā velobraucēja. Un ar tādu nosaukumu es sagaidu vismaz latviešu tautas pasaku. Aiziet! Jau atkal ar to lēno kāpiņam. Labi, mēs esam pievilkuši, analizējam. Tur ir pietura, tur ir cilvēki. Kur ir noziegums, Artūr? Lūdzu, parādi man kādu vainīgu. Es nespēju izturēt. Ceļu satiksme ir tik nesavākta. Vai tā ir viņa? Vai es tramvaju, tā ir viņa? Vai tā ir nepacietīgā barona velosipēdiste? Kādas noziegumas viņa pastrādās šoreiz? Ak, mans dievs, vai jūs redzējāt, kā tai tantiņai bija apstājās? Ak, mans dievs, viņai bija nedaudz jāiepauzē uz cietumu! Man liekas, mums vajag atkārtojumu, lai pat tiešām izjust tās šausmas, kas tur tikko atgadījās. Es nekad neesmu bijis tik nokaunējies kāda cita vietā. Fui! Uz cietumu! Es patiešām sāku justies slikti, skatoties visu šos video. Un tā mēs pārējām uz nākamo, kurš saucas autovadītāji ir apbrīnojamas būtnes. Un iekavās ir 4K, jo, protams, viņš jānofleksē ar to kvalitāti. Nu tad skatāmies. O, tas ir liels sastrēgums, redziet, jebkuram iesācējiem tur būtu problēmas, trīs joslas, vairākas mašīnas.
bet vai Artūrs to spēs? Es ticu, ka jā, viņš ir īsts profesionāls. Viņš pilnībā pārvalda savu gaitu, nekādu problēmu šeit, viņš turpina kustību. Kā Artūrs no šī izvairīsies? Palieciet ar mums kopā pēc reklāmas. O, tev ir O karte! LMT priekšapmaksas sarunu karte. Zvani, ir samaksāts! Esam atpakaļ, kā jau redzam, Artūrs joprojām ir šausmīgā situācijā. Redziet, taksis pārkārtojies uz labo joslu. Kā viņi abi reaģēs? Nu, tad skatāmies. O, prasmīgs slaloms! Man liekas, Artūr, tev vajadzētu būt slēpotājiem. Met mieru ar to riteni. O, tas bija gājējs! Artūr, tev viņš jāpalaiž! Tu viņam gandrīz uzskrēji! Tu skaidri zini, ka tu pats nebija atsaldētais riteņbraucējs. Es domāju, kāpēc tev ir jāslalomo caur trīs joslām ar pilnām ar mašīnām? Vienkārši brauc pa ieti. Es nezinu, viņam kaut kāds fetišs brauk pa ceļu un laikam aizrādīt visiem un kā. Priekšām braucošais riteņbraucējs bija autobusa joslā. Man liekas, tu nebija, Artūr. Ja tu nebija, tu tikko aizbrauc pa sarkanu. Es jau neko tā nav, protams, tik šausmīga lieta, kā nepalaist tanti pieturā, bet tikai sarkanais. Nē. Vai kaut kas vēl notiks? Ok, lieliski nē, viņš varēja beigties pirms pusminūtes. Bet mēs pārējām uz pēdējo video. Uz visu. Labāko video. Uz video, kuru būtu jānoskatās ikvienam. Viņš saucās kaut kāds velotūrists. Un bēdīgā sēņa nedrīkst aizmirst to. Kaut kāds velotūrists. Uzreiz gribas lasīt tādā čīkstošā balsī. Kaut kāds velotūrists. Pieminēšu, ka arī baroni nepacietīgai velobraucēji bija klāt bēdīgā sēņa. Bet aiziet. Skatāmies. Kā vienmēr lēns spriedzes pilns iesākums, kā jau katrā Artūra video tāds kvalitātes simbols. Priekšā tālumā redzams riteņbraucējs baltā kreklā, vai viņš ir velotūrists. Ir pilnīgi skaista saulaina diena, vai jebkas var noiet greizi. Kāds šausmīgs noziegums tiks izdarīts šodien? Es nezinu, jūs varat palīdzēt, vai tur kaut kas bija? Vai tur kaut kas notika? Varbūt īstais noziegums ir vēl uz priekšu. Video vienkārši nodzisa. Es atvainojos, jūs mums neiedevāt to video, kur ir noziegums. Nepatiešām jūs varat man palīdzēt atrast, kur bija noziegums. Pašlaik mans labākais minējums ir šeit. Viņš pagriezās uz kreiso pusi. Es atvainojos, vai tas izpelnās bēdīgo sēņu. Ko? Vai tiešām taisnība un taisnīgums ir nokrituši tik zemu? Sarkanā gaisma, ganīs nobrauc gājai, neliels pagrieziens pa kreisi. Ej cietumā! Tu esi arestēts! Bēdīgo sēņu! Kaut kāds velotūrists! Es tiešām esmu sēžu te jau. Vairākas minūtes, vairāk nekā es vēlētos. Man nav skaidrs. Es nezinu, kur tur ir jebkas nepiedodams. Kaut kas tāds, kas būtu jānofilmē, jāizgriež un jāieliek YouTube. Man nav skaidrs. Bet tā nav vienīgā šī kanāla īpatnība. To ir vēl. Šis ir interesants latviešu YouTube kanāls, jo no pirmā acu uzmetiena šķiet, ka tam iet diezgan labi. Šajā brīdī tam ir 4668 abonenti. Tas ir apmēram tāpat kā tikai Alīnija. Nebūšu modela un man nebūs neģers īrs. Taču paskatoties uz pašu kanālu saturu, katrs video savāca vidēji zem 50 skatījumiem. Tātad kopējiem skatījumu skaitam nevajadzētu būt pārāk... Jā,
Tas piesaistīja arī manu uzmanību. Tā nu es paskrūlēju lejā, domādams, ka viņam vienkārši ir 140 tūkstošu video ar 50 skatījumiem katram, bet nē. Izrādās, viņš ir ielicis savā kanālā vairākas epizodes no Discovery kanāla raidījuma. Nedaudz nelegāli, ne, Artur? Citi pārkāp ceļu satiksmes noteikumus, bet tu pārkāp autortiesības. Tomēr vai mēs nevaram piedot Artūram šādu mazu pārkāpumu? Galu galā šo apraksts IMDb ir patiešām aizraujošs. Kas pa īstam notiek, kad cilvēks dabū pa seju, vai tev trāp ūdens balons, vai kad tiek uzspridzināts gabals jēles vistas? Tie visi ir ļoti vērtīgi jautājumi, un es labprāt redzētu, kas notiek, kad uzspridzini jēlu vistu. Bet Artūrs nav ielicis to sēriju. Mums pieejams tikai tādas epizodes kā kukurūzas ciete, tetovējums, reakcijas laiks, slazdi pirmā daļa, suns, kas kratās, skolas teātru uz... Nē, tas ir kaut kas cits. Katrā ziņā jūs varat nesatraukties, dārgais skatītāji, jo par jūsu drošību gādā neatlaidīgs un reizēm nedaudz nelegāls aizstāvis. Tā kā būtībā nekas nav mainījies. Vienīgi tagad ik viens bērns var sapņot saldus sapņus. Gulēt cieši un mierīgi. Izņemot, ja viņš ir kaut kāds velotūrists. Mūsu.